Sveiki visiem, labvakar! Man liels prieks visus satikt šajā pirmsvētku laikā. Mani sauc Dace Ūdre, es esmu veselības mentors un šeit Korāļu klubā darbojos jau 3 gadus. Regulāri eju attīrīšanās programmas, pēc tam pabaroju savu organismu, tai skaitā arī iedodu sev kolagēnu dažādas šīs te porcijas, lai varētu atjaunot savu ādu, saistādes un arī locītavas. Un šovakar mēs runāsim par kolagēnu. Tā ir tāda populārākā olbaltuma viela, kas sastopa mūsu organismā. Patiesībā kolagēna sastāda 35% no kopējā olbaltuma viela daudzuma mūsu organismā, bet tad, kad mēs paskatāmies uz visu organismu kopumā, tad it kā šķiet, ka āda ir tā, kas visvairāk sastāv no kolagēna, bet ir arī citas orgānu sistēmas, kuru sastāvā ir kolagēns. Juri, vai varētu lūdzu uzlikt slaidu? Trešo slaidiņu lūdzu. Jā, nu lūk, un tad jūs redzat, ka kolagēns ir gan matu sastāvā, gan kaulos 90%, locītavās un skrimšļaudos 70%, ir nagos kolagēns, cīpslās, saitēs, matos, un viss, kas saistīts ar saistaudiem, pat mūsu acīs, ir kolagēns. Un šoreiz es vairāk akcentu likšu uz ādu, kurā kolagēns ir 75%, un ja jūs paskatītos uz to, no kā vispār sastāv āda, tad ir šis te visais slānis epiderma, ja tas ir ragveida slānis, tad ir derma vidējais slānis, kas patiesībā ir mūsu īstā āda, un ir apakšējais slānis, zemādas slānis, kurā ir vairāk taukaudi, kas nodrošina šo te termoregulāciju mūsu organismā. Bet dermā tieši ir visvairāk šis te kolagēns, saistaudi, asinsvadi, dažādi nervu gaļi, un šo ādu mums ir nepieciešams pabarot no iekšienes. Ja mēs dzeram pietiekamā daudzumā ūdeni, ja mēs pabarojam ādu, kopjam to, tad mūsu āda ir elastīga un pietiekami stingra, neveidoja šīs te grumbiņas, bet tā kā ar laiku mēs novecojam un kolagēns nespēj sintezēties pietiekami daudz līdz ar mūsu vecumu, tad var rasties šis te disbalans, ka mums kolagēns paliek organismā aizvien mazāk, un ir jāskatās, kā kolagēna rezerves atjaunot, jo kvalitīvāks būs šis kolagēns, jo kvalitīvāks būs mūsu šūnu uzturs, jo kvalitīvāk būs mūsu āda. Un ādu, es varētu teikt, ka viņa līdzinās kā gultai ar atspirēm. Jo kvalitīvāku gultu jūs nopirksiet, jo ilgāk tā mums kalpos. Un tālāk nākamajā slaidā jūs redzēsiet, no kā sastāv kolagēns. Tās ir tāds kamiskābu ķēdītes, kas veido kolagēna molekulu virves, kuras veido šīs te mikrofibrilas, kas beigas savienojas tādos kā kūlīšos kolagēna šķiedrās. Un patiesībā šis viss ir tas, kas saista kopā mūsu audus un burtiski savieno mūs, nostiprinot mūsu ķermeni kopumā, jo, kā jau sapratāt, kolagēns nav tikai mūsu ādā, nagos un matos, tas nav tikai skaistuma, olbaltuma viela, bet tas ir patiesībā mūsu celtniecības materiāls. Un tātad, ādas jaunība ir atkarīga no kolagēna. Nākamais slaids lūdzu. Jā, un bez kolagēna lielākā daļa orgānu nauda, tajā skaitā arī āda zaudē savu formu. Nu, jūs iedomājaties, matricī parādās dažādi robi, nav vairs kolagēns tika stingrs, un rodas šis te iztrūkums, rodas dažādas grumbiņas. Un tā kā ādā pašās jaunībā mums ir 75% kolagēns, un kļūstot aizvien vecākiem, šis kolagēns sāk zust, un patiesībā samazinājums jau novērots no 25 gadu vecuma. Un te, kad sāk samazināties kolagēns, piemēram, 30 gadu vecumā parādās šis te kolagēna trūkums, 40 gadu vecumā ir jau 10-20% kolagēna zudums novērojams,
Nākamajā slaidā jūs arī redzat, ka 50 gadu vecumā cilvēkiem jau zaudēta aptuveni 50% kolagēna. Un tad, kad jau mums sasniedz šis 50 gadu vecums, šis kolagēna zudums katru gadu samazinās jau par 2%. Tā ir taisnība, ka mūsu organisms pats sintezē kolagēnu, bet tas viss ir saistīts arī ar mūsu hormonālo darbību. Piemēram, sievietēm, ja estrogēna līmenis samazinās, tas nozīmē, ka arī kolagēns vairs nevar tikt izstrādāts pietiekamā daudzumā. Un līdz ar to ir jārūpējas par daudziem aspektiem. Par to, ka mēs dzeram ūdeni, ka mēs pietiekami fiziski kustamies, ka ir sabalansēts uzturs, plus vēl papildus varam no iekšienes lietot šo te kolagēnu. Jo nebūtu nav tā, ka ja mēs uz ārējo ādas slānīti uzsmērēsim ļoti dārgu krēmu, kas sastāv no kolagēna, bet taisīsim dažādas skaistuma injekcijas, ka tas dos šo te ilgtermiņa efektu. Gluži otrādi, mums tas viss jāpanāk strādājot no iekšpuses. Un nākamajā slaidā jūs redzēsiet tādu piemēru. Ir tāda slimība, kas izraisa šo te kolagēna deficītu. Un attēlā jūs redzat sievieti, viņai 29 gadi. Un viņa cieš no ļoti retas ādas slimības, kuras dēļ viņa izskatās daudz vecāka par saviem gadiem. Un viņa šo slimību atklāja 10 gadu vecumā, un, kad diagnosticēja šo te Ehlers-Danlos sindromu, kas palielina kolagēna ražošanos, un viņa var darīt jebko, bet šis zudums ir ļoti manāms, un var redzēt, kā āda ir nokarājusies, viņai nav burtiski trūkšs, tad pildījums tās olbaltumvielas. Nav redzamas viņai zem tās ādas. Un āda ir nokrājusies un ļengana kā maiss. Un ja runājam tālāk par faktoriem, kas ietekmē šo te kolagēna zudumu, tātad droši vien, ka jau nojaušat, ka tas ir mūsu dzīvesveids, smēķēšana, pārmērīga cukura lietošana, labot tauskābi trūkums mūsu uzturā, arī saules iedarbība, oksidatīvais stress, un tā skaita arī grūtniecība. Un tālāk es jums aicinu padomāt, pie kā varētu novest tas, ka mūsu organismā trūkst kolagēns. Šeit ir vairāki piemēri minēti, piemēram, ādas novecošanās, sausums, ādas sausums, grumbu veidošanās, matu un nagu struktūras, tā kā tādi traucējumi dažādi. Trauslums, sāk parādīties problēmas ar mugurkaulu un saistaudiem, var arī ietekmēt redzes traucējumus dažādus un muskuļu vājumu. Tā skaitās, starp citu, arī orgānu noslīdējumu, piemēram, dzemdē var noslīdēt un vispār mūsu iegurnis, nu, uz iegurnis tur mūsu visus tos orgānus, un ja saistauda ļoti vāji, tad vienkārši visi tā kā sabrūk uz leju un pēc lielu spiedienu. Vēl es arī varētu minēt zopu problēmas, kaulu locītavu trauslumu, un tā ir skaita arī asinsrites slimības, piemēram, varikozās vēnas. Un tad skatoties, it kā liekas, ka kolagēns tiešām ir skaistuma noslēpuma elements, bet patiesībā tā ir tā atslēdziņa arī uz mūsu veselību kopumā. Tālāk aicinu pastāstīt par kolagēnu, kā viņu izvēlēties un kā varētu raksturot kolagēnu mūsu naturopāti Sanitu Kozļakovsku. Jā, labvakar visiem! Man šodien ir tas gods pastāstīt par tām niansītēm, kam jāpievērš uzmanība izvēloties kolagēnu, jo, kā mēs zinām, kolagēns ir ļoti dažāds pieejams tirgu, gan šķidrais, gan pulverveida, un cenu diapazons ir arī ļoti, ļoti liels. Un es atceros sākotnēji, es vispār uzskatīju, kad mums uzturu bagātinātāji nav nepieciešami kā tādi, ka mēs uzņemam visu caur pārtiku. Un tad es atceros, kad man bija nedaudz pār 20 gadi, man bija jāiet pie zobārsta, un katru reizi, kad es gāju pie zobārsta, man bija 2-3 caurumi zobos.
Un es domāju, ārpēc, ja tas tā turpināsies, es drīz vien, nu, man jau būs jākrāj naudu implantiem, jo tā var palikt bez zobiem. Un tad es pamainīju savu domāšanu, un es, protams, pievērsos savai veselībai, sakārtoju savu uzturu. Un man tagad jau ir pagājuši 11 gadi, kopš man zobi nebojājās, man nav bijis neviens pats caurums. Un ar to es gribu teikt, ka patiesībā, ja mēs iedodam organismam pareizos resursus, visu, kas tam ir nepieciešams, tad mēs būsim veseli, un mums būs arī daudz, daudz elastīgāks augums, mums būs daudz skaistāka āda, jo kolagēns ir kā tāds karkas, kas burtiski notur mūsu sejas ovālu, paceļ plakstiņas, notur iekšējos orgānus. Un mums kā sievietēm tas ir īpaši, īpaši svarīgi. Man ir bijusi pieredze arī ar kolagēnu, un tā bija visai negatīva. Es saskāros ar to, ka kolagēns bija ļoti negaršīgs, un es pirku to pulveru veidu, es atceros viņu maisīju, un palika ļoti slikts atmiņas, jo viņš bija ļoti negaršīgs. Bet tad, kad sāku interesēties par naturopātiju, tad es nolēmu pamēģināt prēmium klases kolagēnu, un es sapratu to, ka kolagēns patiesībā var būt garšīgs. Un visvairāk man izbrīnīja rezultāts, ko es ieguvu jau pēc 20 dienām. Jūri, varbūt uzliks slaidu. Jau pēc 20 dienām es pamanīju ļoti lielas izmaiņas. Un ja jūs ieskatāties bildē, var redzēt, ka acu plakstiņš ir pacēlies, un šeit pat nav pagājis mēnesis, tiešām 3 nedēļas, un tāds rezultāts. Es pati, kad ieraudzīju, es neticēju savām acīm, jo, protams, kad man pašai likās, kad man nav rezultāts, par cik es sevi redzu katru dienu, un to rezultātu ieraudzīju tikai saliekot bildi pie bildes. Es arī jums iesaku, ja jūs kādreiz sākat lietot kādu labas kvalitātes kolagēnu, pamēģiniet, paeksperimentēt, pafotografēt sevi, un visādi brīnumi būs novēroti. Nu, lūk, un tad ķersimies, vērsim pie ragiem. Pastāstīšu jums par kolagēna avotiem. Kopā ir 5 kolagēna avoti, tātad lielops, cūka, vista, olu čaumalas un jūras kolagēns. Visizplatītākie ir tieši lielopa un jūras kolagēns. Ar dzīvnieku izcelsmes kolagēnu jāuzmanās, jo audzēšanas procesā tiek izmantoti hormoni un pārmērīgs antibiotiku daudzums. Tātad, ja mēs izvēlamies lielopu kolagēnu, tad būtu jāmeklē norādījums, kad lielops tiek barots ar zāli. Savukārt jūras kolagēna atzīst par vistīrāko. Tam arī ir atzīta efektīvāk šī te uzsūktspēja, veseli pusotru reizi vairāk, tas ir ļoti labs rādītājs. Un jūras kolagēns iesaka izvēlēties tieši tādu, kur šīs te zivis vai jūras iemītnieki ir auguši savvaļā tīros ūdeņos. Es arī tālāk pastāstīšu, kā jūs varat zināt to, kad šie te jūras iemītnieki tiešām nāk no tīriem ūdeņiem. Un ja jūs paskatieties apakšā, jūs redzat, ka katram kolagēna avotam ir pamatā cits kolagēna tips. Šis ir arī svarīgi, lai jūs piemeklētu sev vispiemērotāko kolagēnu uz to mirkli, lai risinātu to jūsu sāpi. Taču šeit ir tāds aptuvens tas apraksts, tas var atšķirties, jo, piemēram, jūras kolagēns, kuru es lietoju, nav pirmā, otrā, piektā tipa, kā te ir rakstīts, bet ir pirmā un trešā tipa kolagēns. Tāpēc vienmēr lasam aprakstus, ja, kas tur ir minēts. Ja nav norādīts apraksts, kura tipa kolagēns, tad nu, no šāda kolagēns iesaku izvairīties, ja nav pilna informācija par kolagēnu. Varam nākamo slaidiņu. Vairāk par šiem tipiem parunāsim. Pirmā tipa kolagēns, ja ņemam visu kolagēnu, kas mums ir organismā, 90% no tā ir tieši pirmā tipa kolagēns. Savukārt pirmā, otrā un trešā tipa kolagēns aizņem 95% no visa kolagēna, kas ir mūsu organismā. Un tāpēc arī šie 3 kolagēna tipi ir visizplatītākie uzturbagātinātājos. Kā mēs redzam, pirmais ir matos, nagos, ādā, orgānos, kaulos un saitēs. Otrais savukārt ir locītavās, uzlabo gremošanas sistēmu un palīdz veidot skrīmšļus.
Savukārt trešais atbalsta ādas, kaulu un sirds veselību un stiprina asinsvadu sieniņas. Un te par asinsvadu sieniņām var teikt jau, ko Dace minēja, kad neredz sievietēm ir šīs te varikozās vēnas, un tad šis ir tas kolagēna tips, kurš jums var palīdzēt jau saulēcīgi rūpēties par šo. Ja jūs zināt, ka jums sievietēm dzimtē ir šī problēma, tad laicīgi lietojot kolagēnu, tā kā izvairīties no tā. Piektā kolagēna tips ir ļoti reti. Kopā ir 28 kolagēna tipi. Tātad tos atlikušos 5%, kas īstenībā salīdzinoši ar tiem 95 ir diezgan maz, veido 28 citi kolagēna tipi, bet tie parasti nav uzturu bagātinātājos pievienoti. Nu, tā ejam tālāk, lai uzlabotu kolagēna sintēzi. Vēlams izvēlēties kolagēnu peptīdu vai tripeptīdu formā, jo mazāk ir šī molekula, jo organismam vieglāk to pārstrādāt un sintezēt. Un kolagēna peptīdiem ir gan labāka šī biopiemība, tātad labāk uzsūcās, gan arī antioksidanta darbība. Un šie te, ja jūs redzat, kolagēna peptīdi ir kā tādi mazi punktiņi, un šiem te maziem punktiņiem viņiem ir daudz vieglāk nokļūt, pieņemsim, uz matiem, uz nagiem, un stiprināt mūsu šīs tas saites, un jo smalkāk šī molekula, jo ātrāks un efektīvāks būs rezultāts. Un, lai iegūtu kolagēnu peptīdus, tiek izmantotas divas dažādas ekstrakcijas metodes, tā ir ķīmiskā hidrolīze un fermentatīvā hidrolīze. Ķīmiskā hidrolīze tiek izmantota 95% kolagēna peptīdu ražošanā. Šis ir ļoti lēts ražošanas veids. Produkts tiek gatavots 100 grādos, izmantojot dažādas skābes un ķīmiskas vielas. Līdz ar to uzmanīgi šeit gala produkts saturēs apmēram 10 līdz 20% dažādus piemaisījumus, tātad ķīmiskas vielas. Un kā arī 100 grādos tiek bojāta aminoskābi un peptīdu struktūra, tādēļ tas slikti uzsūcās un, protams, arī noslogo izvedorgānus. No šīs ķīmiskās hidrolīzes iesaka, protams, izvairīties. Tad mums ir fermentatīvā hidrolīze. Šis ir dārgs ražošanas veids, tādēļ to izmanto salīdzinoši reti, un jums ir jāprot atrast tirgu, tātad šie te 5%, tas zelts, ja, kas jums nesīs tiešām pienesumu, jo šādā veidā ražots kolagēns nevar būt lēts, un ražošanā tiek izmantots tikai dabisks process. Un gala produkts tiek panākts ar sildīšanu 37 grādos un ar spiedienu. Tātad šim kolagēnam netiek sabojāta aminoskābju peptīdu struktūra, un tam ir ļoti augsta uzsūktspēja un laba garša. Un citreiz ir tā, kad jūs paņemat kolagēnu un it kā apraksts ir vienāds, un tu skaties un nesaproti, un bet cena atšķirās, tad ļoti iespējams, kad apakšā ir tas, kad viens ir ražots ar šo ķīmisko hidrolīzi, tas būs daudz lētāks, savukārt kolagēns ar fermentatīvo hidrolīzi būs daudz, daudz dārgāks. Un kā mēs varam pārliecināties, ka kolagēnam ir izmantota šī fermentatīvā hidrolīze, un tajā nav nekādi ķīmiski piemaisījumi. To es gribu pastāstīt, jo es esmu ievērojis, ka daudzi ražotāji nemaz neraksta, kāda hidrolīze ir izmantota. Un tad šis rīks, kā jūs varat pārliecināties par to. Un šis rīks arī palīdz pārliecināties par to, ka zivis kolagēns, tātad šie jūras iemītnieki, nāk tiešām no tīriem ūdeņiem. Un tas ir GMP certifikāts. Tad, kad jūs paņemat iepakojumu, otrā pusē parasti ir rakstīts, ka ir šis GMP certifikāts. GMP certifikāts apliecina to, ka produkts ir tīrs, un ne tikai es kā ražotājs pasaku, ka mans produkts ir ļoti labs, pērkat, tas ir tīrs un viss ir superīgi, bet ir tiešām trešā puse, kas nāk un pārbauda no pašām izejvielām, ja, no kurienes nāk šīs izejvielas ražošanas procesā līdz piegādei, lai arī ražošanas procesā un iepakošanas procesā produktā nenonāktu kādas ķīmiskas vielas.
Ja? Tā kā arī, protams, smagie metāli un sārņi un hormoni. Tā kā tas ir, es, piemēram, kad izvēlos kolagēnu, vai tad, kad es arī iesaku klientiem, es saku, tad, kad jūs izvēlaties uzturu bagātinātājs kā tādus, pirmais un vieglākais veids, kā saprast, ka tas ir labs uzturu bagātinātājs, ir meklēt šo GMP certifikātu. Ja nav GMP certifikāts, tad tādu uzturu bagātinātāju grūti pārliecināties par to kvalitāti. Ja? Tā kā, jā, to mēs izmantojam. Un tālāk tad mums ir nākamais slaidiņš. Jā, noteikti ir jautājums par šo te pulverveida kolagēnu un šķīdro kolagēnu. Jāņem, tātad šitrais kolagēns, šie te peptīdi ir daudz mazākās daļiņās, tam ir vieglāk uzsūkties. Un informācija, ko es atradu, man pat mazliet pārsteidza, jo pulverveida kolagēns uzsūcās tikai līdz 18%, savukārt šķīdrais kolagēns uzsūcās 90%, un tā ir milzīga atšķirība. Un tas arī ir iemesls, kādēļ pulverveida kolagēns vienmēr būs lētāks nekā šķīdrais kolagēns. Jo, lai jūs saņemtu tādu pašu efektu kā šķīdro kolagēnu, jums pulverveida kolagēns ir jāuzņem 4-5 reizes dārgāk. Vairāk, es atvainojos. Un ja vēl tas kolagēns ir veidots ar ķīmisko hidrolīzi, tad, protams, tā cena būs ļoti zema. Mēs nevaram nopirkt labu kolagēnu pulver veidā pa 20 eiro. Tas vienkārši nav iespējams. Ja? Mums ir jāizvērtē šīs te ražošanas veidi un arī šie te peptīdu izmēri. Tāpēc es ilgi arī neturēšos pie šī slaidiņa, jo man liekas, ka tas diezgan daudz izsaka. Lai mēs saņemtu rezultātu, ir ieteicams dienā uzņemt papildus šos 10 gramus aktīvo vielu. Un patiesībā aktīvā viela ir vēl ne tikai hidrolīze ir svarīga, bet arī šī aktīvā viela, ja, par ko mēs maksājam. Un es te paskatījos un mazliet viņu pareiķināju sievietēm, lai ir nepieciešams uzņemt diennakts laikā uz 1 kilogramu apmēram 0,8 gramus olbaltumvielas. Tas ir minimums, lai neveidotos kaut kādas saslimšanas, ja, nopietnas. Bet tā vajadzētu uzņemt mazliet vairāk. Un ja mums ir aktīvs dzīvesveids vai iespējams sporto, liela slodze darbā, tad pat iesaka līdz 2 grāmi dienā uzņemt. Un tad es rēķināju sev, man sanāk apmēram 120 grāmus olbaltumvielas dienā vajadzētu uzņemt. Sievietēm, starp citu, pēc 50 gadu vecuma ir jāuzņem vairāk olbaltumvielas. Tātad vismaz 1,5 gramu, un tas ir droši vien saistīts ar to, ko Dāci iepriekš stāstīja, ka mazinās šī kolagēna ražošana organismā, un tad, protams, kad mums ir jāuzņem viņu vairāk. Un interesanti tas, ka 100 gramos gaļas ir apmēram 30 gramu olbaltumvielas, vienā olā ir 6 gramu olbaltumvielas. Tad es sēdēju un rēķināju, ka man tiešām pietrūkst, es neuzņemu tik, cik man ir vajadzīgs. Un es arī nespēju apēst, piemēram, 300 gramus gaļa dienā. Vīrieši es pieļauju, ka var, bet es pati tik daudz gaļu noteikti neēdu. Un arī olas visu kopā saliekot, man tas neizdodas, tāpēc ir svarīgi. Šādos gadījumos, kad neizdodas ar uzturu uzņemt to, ko mums vajag, ka mēs uzņemam papildus, ja, lai mēs nodrošinātu un neveidotos šie te deficīti un dažādas problēmas. Jā, lai mēs noteiktu, vai kolagēns ir dārgs vai lēts, ļoti efektīvs veids ir aprēķināt cenu 1 gramā. Cik tad 1 grams šī aktīvā viela jums izmaksā? Šeit ir salīdzināti 5 kolagēni, tie divi pa kreisi ir, tos es gāju uz aptieku, un pirmais tas ir 59 eiro, tā bija cena ar atlaidi, tagad viņam, es skatījos, bija 86 vai 89 eiro, kaut kas ap 80 eiro, bet nu labi, ņemsim vērā šo te cenu, un varbūt paskatāties tās sarkanās zīmītes, ja tās ir cena katram kolagēnam. Tātad viens maksā 59, otrs maksā 18, liekas ļoti laba cena, tālāk aiziet dārgāk 135, tad ir 53 jau lētāk,
Un apakšējais kolagēns ir 160 eiro, liekas ļoti dārgi. Bet tad mums ir jāskatās un jāizvērtē, cik daudz kolagēna šī aktīvā viela ir. Vēl es nepievienoju pulverveida kolagēns, jo pulverveida kolagēna nav pielīdzināma šķidrā kolagēna kvalitātei, tāpēc šeit ir tikai šķidrie kolagēni. Tad 2,5 grami kolagēna ir pirmajā. Ja mēs aprēķinām, cik mums izmaksās 1 grams, tie ir 79 centi. Otrs kolagēns, kas ir 18 eiro, it kā ļoti laba cena, bet tur iepakojumā ir tikai 20 gabali, it kā 20 dienām. Ir ļoti maz aktīvā viela, pat pusgrams. Nav, ja vienā šajā te, nezinu, kas tur ir pudelīte vai kas tur ir. Un 1 grams izmaksā 2,36 eiro. Tātad šis kolagēns izskatījās lētāks par iepriekšējo, bet tā cena gramā patiesībā ir lielāka. Pa labi mums aiziet jau prēmium klases kolagēni. Šeit arī, ja, redzam, ka kolagēnam ir 1 grams izmaksā 90 centi, un pat sanāk lētāk nekā tas dias kolagēns, kuram ir daudz mazāk šī aktīvā viela. Nu, un tas vidū rozā, tas laikam ir dārgākais kolagēns, kur es esmu atradusi, jā, lai gan cena 53 eiro, bet tas ir tikai par 10 pudelītēm. Un iepakojumā arī ir jāņem vērā, ka vienā pudelītē nav 10 grama aktīvā viela, tur ir tikai 1 grams aktīvā viela, tas arī ir ļoti maz. Un tad apakšā ir Coral Club kolagēns, šeit it kā tā cena izskatās liela, bet ja mēs aprēķinām, cik maksā 1 grams aktīvā viela, tad tas maksā 53 centi. Un pašlaik šim te kolagēnam ir atlaide, tātad viens šis iepakojums, mēneša iepakojums maksā 144 eiro, kas sanāk, ka 1 grams izmaksā 48 centi. Tā kā redzat, ja, kad it kā tās cenas izskatās kādam dārgas, kādam lētas, bet tas nenozīmē, ka tas kolagēns tiešām ir dārgs vai viņš ir lēts. Ir jāprēķina šī te 1 grama cena. Jā, ejam tālāk. Nu, lūk, esmu apkopojusi, tātad šo jūs varat varbūt nofotografēt, lai jūs atcerētos nākamreiz, kad jūs pirksiet kolagēnu, ko tad ir jāņem vērā. Tātad, lai šis kolagēns ir hidrolizēts, tātad peptīdu formā, lai ir aktīvā viela 10 grami, noteikti ņemam šķidro kolagēnu, jo tas uzsūcās daudz efektīvāk. Šķidriem kolagēnam pievēršam uzmanību, lai tas būtu tumšā stikla pudelītē, jo tas nozīmē, ka nav pievienoti konservanti, un konservanti ir mūsdienās tas, no kā mēs mēģinam maksimāli izvairīties. Tātad šis certifikāts, kas apliecina produktu tīrību, un tas, ko es neminēju iepriekš, arī saldinātāji. Jāņem vērā, kādi saldinātāji ir pievienoti. Pētījumos ir pierādīts, ka eritritols un stēvija nenodara kaitējumu organismam. Savukārt, ja ir pievienoti citi saldinātāji, tad no tiem izvairamies. Piemēram, tādi kā maltodekstrīns, sorbīts, sukrolāze. Tur tie nosaukumi ir ļoti daudz. Es to listu neliku iekšā, lai tā kā nemaldinātu, bet jums ir jāatcerās šie divi. Stēviju un eritritols, kad šos tā tad jūs varat izmantot. Un varbūt tās vēl tāds padoms, Dāci jau minēja, ja, par šo te cukuroto ēdienu, ja mēs ikdienā uzņemam pārāk daudz saldumus, bulciņas un baltmaizi, tad šie ogļhidrāti burtiski sagrauj šīs te kolagēna šķiedras. Un arī tad, kad jūs lietojat kolagēnu, es iesaku to vislabāk lietot no rīta, tukšā dušā. Un, protams, kad pēc tam ēdot brokastis, mēs neēdam ne putras, ne krosānus, nekādas maizītes, ja, lai būtu maksimāli mazāk šie ogļhidrāti. Mēs izvēlamies tad labāk kobaltumvielas, mēs izvēlamies labās taukskābes noteikti, jo labo taukskābju klātbūtne uzlabo šo te kolagēna sintēze. Lūk, tā tas to mans viss. Tālāk došu vārdu atkal Dacei. Paldies! Sirsnīgs paldies, Sanita, par tik izvērstu apkopojumu. Tu tiešām esi ieguldījis daudz darbu pētot šos tā informācijas resursus un pētījumus. Es atceros vēl vienu ļoti svarīgu lietu saistībā ar kolagēnu uzņemšanu.
Kolagēns pats par sevi ir tāda olbaltuma viela, kas ļoti prasa, lai mēs ikdienā paralēli lietotu arī ūdeni. Un ja standārtā tie 30 mililitri ūdens uz 1 kilogramu svaru, tad kolagēna gadījumā, kad mums ir 3 mēneša kurs, kad lietojam kolagēnu, vajadzētu uzņemt aptuveni pat divreiz vairāk ūdeni nekā parasti. Nu, kaut vai tie ir 40-50 mililitri ūdens uz 1 kilogramu svaru, jo tad kolagēns varēs labāk iedarboties, jo kolagēnam ir nepieciešams piesaistīt šīs te ūdens molekulas, lai viņš var nonākt tur, kur nepieciešams mūsu audos. Tā kā vienmēr atceramies mazāk cukura, vairāk ūdens, un tad arī būs šis te tā maģija. Un tālāk turpinājumā mēs dalīsimies ar rezultātiem, lietojot Coral Club kolagēnu. Un kā pirmā būs Ilza Sadaus, ka viņa ir 45 gadi no Siguldas, un viņa padalīsies par rezultātu uz roku, ādas un kāju papēžiem. Lūdzu video. Un tātad sākšu uzreiz ar saviem gadiem, man ir 45, un visu laiku es esmu bijis tāda dabīga novecošanās, nu, tā kā atbalstītāja, nu, kad neko nevajag darīt, nu, kad dabiski novecot ar skaisti. Un tad man kaut kur apmēram pēc 40 gadiem, es nepiefiksēju tieši kurā, nu, cik gadus atpakaļ, bet sāka ļoti strauji. Nu, tā kā āda, no tieši sejas āda, tā kā savīs, tā kā, nu, grumbas parādījās, jo līdz tam nebija, un tad, protams, ka tu, nu, kad tu jūti, ka tu izskaties vecāks nekā tu, kad tu jūties, ja, tad rodas tāds jautājums, kad, nu, ko es varu darīt lietas labā, jo, nu, es tiešām nejūtos tik veca, lai jā, nu, skatītos šo seju. Jā, pirmais man bija primārais, tā kā, sākot lietot kolagēnu seju uzlabot, grumbiņas, jā, to savītušo ādu, bet, nu, man par pārsteigumu, es sejā, es vienu kursu izdēru, tagad man vēl trīs pudelītes palikušas ir, bet ko es sajūtu pēc divām nedēļām, tas man bija ļoti liels pārsteigums, jo nu, neko tādu negaidīju, bet tas apliecina vēlreiz to, ka mūsu organisms ir gudrs, un viņš novada šo te kolagēnu tieši uz to vietu, kur tas ir visvairāk nepieciešams, un acīm redzot, tā man bija roku, šīta vieta man bija vienkārši kā skrāpis, un vienmēr pēc labierīcību apmeklējumu mēs nomazgājam roku, rokas, un darbā man ir darbs ar papīriem, un tas bija vienkārši neciešami, tā kā, nu, sausās rokas, vienkārši man tas tracināja, man visu laiku stāvēja krēmas atvilkanai, un es pēc katras roku mazgāšanas, smērēju krēmu, jo, nu, citādas nevarēju. Un tad saku, pēc tam divām nedēļām es nomazgāju rokas, un es pamanu, kad man rokas ir maigas un mīkstas, un, nu, reāli man bija tāds šoks, un tik patīkami, un tik forši es visu laiku tās rokas glaudīju, un nevarēju. Un tad nākamais bija tas, kas, diemžēl, jā, bildes man arī nav, jo es nekad neiedomājos, ka, nu, kaut kā pat neiedomājos tiešām uztaisīt rokām bildes, un otrs moments ir, kad, jā, es vienā dienā izdomāju uzaugt kleitu ar zeķibiksēm, un parasti es tās zeķibiksas man papēžu arī pie asi, un es jau mērīnas tā ļoti uzmanīgi bildu, lai tikai nesaplēstu zeķibikses. Un es ar to plaukstu, braucu pa kāju, nu, par papēdu, un arī jūtu, vau, nav vairs nekas ass, viss mīksts, un forši maigi papēdīši. Un tas arī, jā, man bija tāds šokiņš, un tiešām ļoti, ļoti priecīgi bija par to, un es saprotu, ka strādā. Un es ticu arī, es iešu līdz otru kursu jau pasūtīju, un pierais arī biluronu izdzeršu, lai būtu arī hialurona skābu klāt. Tā kā, jā, gaidīsim jaunums vēl. Tas arī viss no manis. Nu, lūk, un saistībā ar Ilzes stāstu atceros, kad es pirmo reizi izgāju kolagēna kursu, es arī sajūtu to, ka mana roku āda bija ļoti, ļoti maiga palikusi.
Burtiski tas ir tā kā bija dziļā organisma attīrīšana, un tad tas kolagēns. Un tad, kad ir attīrīts organisms, kad zarnu traks ir tīrs, tad viņš visefektīvāk, vislabāk spēja uzņemt visas tās vielas, ko mēs dodam. Ir tās omegas, aminoskābes, kolagēnu, B grupas vitamīnu, C, D grupas vitamīnu. Tas viss ir ļoti būtiski, ka mums jau ir sakārtota gremošanas sistēma, ka tā uzsūktu spēja ir uzlabota, jo tad tas viss labums neaiziet, nu, tā kā miskastē, bet tiešām tur, kur nepieciešams. Nākamais rezultāts būs Regitas Nazākums rezultāts. Viņai 35 gadi no Spānijas. Un viņa dalījās ar rezultātu pēc 30 dienu kolagēna kursa lietošanas. Rezultāts redzams uz sejas. Seja sāda palika ļoti gluda, mirdzoša un elastīga. Kā arī uzlabojās pats ādas tonis. Grumbas uz piers ir samazinājušās. Viņa arī stāstīja, ka matu struktūra kļūst mīkstāka, jo viņai tie mati tādi cieti un smagi parasti bijuši. Ir samazinājies ādas sausums un arī samazinājās celulītes uz kāju, nu, kāju ādas. Pilnīgi burvīgs rezultāts. Nākamais rezultāts būs Annas Lapiņas rezultāts. Viņa ir 35 gadi. Es dzemdībām, es sāku attīrīties un tā un šitā. Un sapratu pēc 2 gadiem, apmeklēju ginekologu, ka man arī ir noslīdējumi, par kuriem es citu tagad runāju, atcerējos, un ka man ir 5 pirkstu atvērumu diastāze. Jā, un tad man daktere teica, ka tas tā kā nav reāli vispār no sava kopā. Bet es devos pie masieres, kas man teica, ko man darīt. Paralēli tām es attīrījos, sāku dzert kolagēnu, darīju vingrinājums mājās, masāžas. Un 5 pirkstu atvērums diastāzē man aizvērās pilnībā pēc 9 mēnešiem. Wow. Jā. Un šobrīd es esmu bez diastāzes. Un, protams, ka līdz ar to arī mēs esam apmeklējot ginekologu, arī tur visi kārtībā. Bez tas strādā, bet es dzeru kolagēnu sejai, un nekas uz seju neaizgāju. Viss aizgāju uz diastāzi, jo pirmām kārtām tas viss aiziet, lai es savilktu orgānus un visas saites. Tā, paldies! Jā, Anna Lapiņa pavisam nesen dalījās ar savu rezultātu. Viņa bija atnākusi pirmdien uz mūsu klātienes prezentāciju par kolagēnu, un šis rezultāts parasti tā ir, ka īstenībā pirkstus sāc pēc grūtniecības, pēc zemdībām vingrot, ir jāpārbauda, kāds tas veselības stāvoklis vai nav tiešām izveidosies tā diastāze, jo 5 pirkstu atvērums tas ir ļoti liels, jo parasti es saku, nu, tā kā 2 pirkstus varbūt var ielikt iekšā starp, tā kā starp vēdera muskuļiem, bet ja ir tik liels atvērums, pats uz savu galvu nevar vingrot, ir nepieciešams, tomēr profesionāļa konsultācija, šī te vingrošana, uzturs, masāžas un plus Annai paveicās, ka viņa sāk lietot kolagēnu un izdevās 9 mēnešos atrisināt šo te problēmu. Gribēju pajautāt, vai Inese ir pašlaik uz vietas? Inese, tu esi? Esmu. Jā, lūdzu, padalies ar savu burvīgo rezultātu. Labdien! Vai man var dzirdēt? Jā, viss labi. Nu, man sauc Inese, man ir 55 gadi, tūlīt jau 56. Un mans tāds rezultāts ir fantastisks vispār. 19. gadā biju pie ginekologa, man konsultēja dzemdas noslīdējumu. Un vienkārši ieteica, nu, necelāt smagumus, izvairīties, nu, visu lielo smagumu cilāšanas, bet, nu, man tajā sadzīvē tā nesanāk, jo man jācelā īpašais bērns. Tur tomēr liels smagums un arī darbā liels smagumi. Tāpēc es biju februārī, kad gāju pie ginekologa uz atkārtoto apskati. Es biju tā satraukta. Un tad jautāju, nu, kā ar to noslīdējumu ir. Un daktere man saka, nav vairs nekādu noslīdējumu. Nu, tas man tāds šoks bija drusku. Un tad es jautāju, nu, vai varētu būt, ka tas ir saistīts ar saistāvdiem. Viņa teica, jā, un jālieto ir kolagēns. Nu, pat cik es to jau biju lietojusi, nu, tad vienkārši apstiprinājās tas, ka tas tiešām var nostrādāt.
Un otrs tāds rezultāts, ko es pamanīju pēc pirmā kolagēna kursa, bija tieši uz kakla ādas, ka āda vairs nebija tāda veca, izskata tāda, nu, sausa, bet āda palika tāda mitra, elastīga, nu, pazuda viss tāds savītu šāds izskats. Nu, tas man tā iepriecināja uzreiz pēc pirmā kursa, bet par to otro rezultātu tas bija tas tāds, wow, tas bija, nu, vienkārši superīgi. Kaut ko tādas negaidīju, bet, nu, bet acīm redzot, viss notiek. Tas būtu viss. Paldies! Sirsnīgs paldies, ka varēji pievienoties mūsu sarunai par kolagēnu, jo dzirdēt klātienē šo te stāstu ir daudz efektīvāk nekā mēs būtu palaiduši šo te ierakstu. Un es tev apsveicu par rezultātu, un viss tiešām redzams uz sejas ādas arī šis rezultāts lietojot kolagēnu. Tas ir tāds kā jaunības eliksīrs, manuprāt. Jā, varbūt kādam ir kādi jautājumi? Var pieslēgties vai var uzrakstīt. Re, kur Elīna raksta, ēdot daudz gaļu, organismā veidojas urīnskābes sāļi, atkrituma produkts. Nu jā, nu mēs nevaram apēst tik daudz gaļu, cik olbaltumvielas mums vajadzētu, tas gan. Vai kādam ir jautājumi? Var arī rakstīt, ja kautrējās pieslēgties. Izskatās, ka nav, vai ne? Paldies tad visiem, kas bija pieslēgušies. Es ceru, ka šī informācija bija noderīga. Paldies, Dacīt, tev, kā komandas biedram. Un jauku vakaru visiem tad jau.